Jau 8. gadu septembra 1. sestdienā Kazdangā tiek svinēti parka svētki. Lai gan šoreiz svētkus nebija pagodinājis pats barons Manteifels ar svītu, tomēr Raibu Raibais kultūras un izklaižu programmas Virpulis uzņēma savu gaitu, piepildot pils apkārtni ar mūzikas un ļaužu čalām. Romantiskā un noslēpumainā gaisotne Kazdangas parkā ir kā radīta mākslinieciskajām izpausmēm. Te arī sastopam trīs gleznotājus no Krustpils novada, kuri savos darbos cenšas tvert krāšņos davas stūrīšus. Tad kādas tās ir tās Kazdangas sajūtas? Lieliskas, ar senām saknēm. Nu, jūtas, ka ir apakšā. Nu, tas slāņi kaut kādi no zemes lien ārā. Nu, tāda inteliģence. Parki. Pie mums ir drusciņi savādāk. Mēs kā esam, nu, tas ir kaut kur no Jēkabpils puses, tur ir, nu, koki nav tik milzīgi. Mums ir citādāki. Aura ir jūtama tāda? Jā, noteikti, noteikti. Es vecējos pilīs parasti ļoti labvēlīgā, var man liekas pozitīvi. Tāpēc... Nu, man jau ļoti patika pils. Man jau ļoti patīk. Nu, vispār, un arī tas, ka tā ir vieta, kad ir... Kad daudz ir tādu punktu, ko gribas gleznot, man ir par maz laika šeit. Uzgleznoju pils stūri, un kas tas kavalieru namu. Vienā tad vēl bija viens no dīķiem, nepateikšu, kā viņš saucās īsti. Un tur bija tāda ainava. Zirnaudīja, jā. Es esmu pirmo reizi Kazdangā. Jā, un es absolūti nenožēloju, ka esmu ieradies, jo šī vieta ir kaut kas, nu, manā skatījumā pieredzē unikāls. Kas ir tas unikālais? Nezinu, nu, nekad nebiju redzējis tādu... miestu, ciemetu, pilsēti mazu, kur ir ielenktas ar parkā tā, tā kā, un kur ir visādi objekti vēsturiski, un jā, nu, kur tu vari iet vienkārši pats, un tev nevajag īsti pat gidu, tev jau daba visu, un arhitektūra pastāsta, kas te ir noticis. Kādas tās sajūtas rodas šeit staigājot? Nu, interesanti, kaut kas nepieredzēs tāds. Mākslinieki no Krustpils novada ieradušies, lai dažas dienas piedalītos nelielā plenērā, krājot emocijas, iepazīstot vidi un radot darbus. Jāsaka tā, es piepildu bērnības sapņus un to, kas nav piepildīts. Es patiesībā esmu profesionāla skolotāja no Liepājas pedagoģiskām. Bet nu, vienmēr man ir gribējies un man ir licies, ka glazno visticamāk tikai dievs, nu, vai arī ļoti lieli mākslinieki, bet izrādās, ka... Ja atrod savu skolotāju, to var katrs, bet nu, ir jābūt ļoti labam skolotājam. Un mēs tad, nu, staigājām un brīnījāmies par to, kā tie vecie akmeņi un cik viņi ir labi saglabājušies un tie sēžam aplīši un gots. Nu, tas ir kaut kas tāds, ko patiesībā citur tas noteikti nav, tas tikai šeit ir. Protams, mums ir sava Krustpils pils un tas ir cits stāsts, bet te ir atkal ir īpaši. Ļoti labas. Nu, tiešām, nu, es nezinu, tas, vai tas nav tā skaļi vai kā, bet nu, tā kā dieva ausī var būt, tā kā, nu, tā kā pagasts ar dvēseli. Kā dzīst mākslinieki, tad Kazdangai piedienas visas dzīves priecīgās krāsas, jo tieši tādi viņiem šķietot paši kazdandznieki. Piemēri jau nav tālu jāmeklē, jo pāri akmens tiltam dodas ērmotais gājiens. Pirmie un pagaidām vienīgie tā dalībnieki ir Kazdangas jaunieši. Kā tad bija to gājienu iet? Bija vienkārši izdomāt tos gājienus, kā jūs iesiet, kādus soļus liksiet? Elementāri izdomāt. Nekas īsti neaišķirās no ikdienas gandrīz. To arī tā, pāri tam jā. Jā. Vienmēr tā. Jā, tā ir gaudri. Kā jūs bija bērns? Īstenībā nebija tik grūti. Viegli. Jā, arī tā ir pāri, ikdienā tam pāri. Ikdienā ne. Ines droši vien te biežāk staigā. Kāds biežāk staigā, es varu pateikt, ka visu ērmotākais gājiens pār tiltam sanāk ar augstu pēšu kurpēm steidzoties. Tas ir pats ērmotākais. Šo ir piegatavojis. Īsti nē, bet tāds kārtīgs papēšu uzvēlk, ko tu varat. Treniņš ir bijis. Radās ideja, noskatoties internetā, man liekas, ka YouTube bija Norvēģijā ir gājai pārei, kur ir veltīti kaut kam, neatceros kam. Bet mēs tā, kad domājam, pa cik Edgaram Liepiņam šogad ir 85 gadi, viņš ir savā laikā bijis diezgan bieži Kazdangas viesis, un tad mēs viņam pa godu arī mazliet pārmosimies. Lai radītu svētkus, svarīga ir organizatoru komanda. Kazdangā to veido vietējie jaunieši, kuri, lai gan mācās augstskolās un tehnikumos, atgriežoties mājās, ir gatavi palīdzēt. Mēs nācām un palīdzējām gandrīz katru dienu Inesē. Palīdzējām griezt lapas, laminēt, visu kaut ko. Taisīt banerus. Jā.
Bet tas bija tā interesantāk vasaru pavadīt, vai vienkārši nebija ko darīt? Nebija ko darīt, tāpēc mēs nācām, palīdzējām, mēs sapratām arī man mamma strādā pie parka svētkiem, ka viņām būs vieglāk. Un arī, ka viņām pašiem nav visi jaunieši jākontrolē. Un tāpēc, visu to izbaudīt. Jā, lai viņas pašas var arī izbaudīt svētkus. Ir tā pirmā pieredze gūta, nākamgad arī darīsiet to pašu. Protams. Jā. Sāksiet jau domāt par to tūlīt. Varbūt tūlīt negluži, bet mazliet atvilksim elpu un tad jau turpināsim noteikti. 8. Kazdangas parka svētki aizvadīti. Lai dzīvo svētki! Sāk Dremne, Edvins Svēls, aizputstelvīzija.